Līvānos nedēļas nogalē norisināsies vairāki veselīgam un aktīvam dzīvesveidam veltīti pasākumi. Velokross, kas kopā pulcēs gan profesionālus riteņbraucējus, gan amatierus, kā arī ikgadējie novada sporta svētki. Līvānu novadā, aktīvi izmantojot Eiropas Savienības piedāvāto finansējumu, jau iepriekš ir izveidoti īpaši veloceliņi un aktīvajam turismam paredzēti velomaršruti. Novadā jau vairāk nekā gadu darbojas arī biedrība Veloklubs Līvāni, kas sestdien, 1. Augustā, rīko sacensības Līvānu Velokross 2009. Tajās aicināti piedalīties visi interesenti, neraugoties uz vecumu vai dzīves vietu. Sacensību starts paredzēts pulksten 11. Līvānu pilsētas stadionā. Dalībnieki atbilstoši savām vecuma grupām varēs startēt aizraujošā 32 km garajā sporta distancē, bet tiem, kam šāds maršruts šķitīs par grūtu, varēs startēt nedaudz vairāk kā 7 km garajā tautas distancē, kas būs ierīkota 4 apļu veidā pilsētas stadiona apkaimē. Velo sacensībās tiek gaidīti arī bērni, kas varēs iejusties sacensību gaisotnē un startēt Līvānu stadiona teritorijā ierīkotā trasē. Pieteikties velo sacensībām varēs sacensību dienā, taču jau tagad interesanti var izmantot iespēju reģistrēties elektroniski. Informāciju meklējot internetā mājaslapā www.livelodomuzīmeteam.lv. Interese par gaidāmo pasākumu esot liela un dalību pieteikuši daudzi Preiļu, Jēkabpils un Rīgas rajona riteņbraukšanas pīļotāji. Tā informēja Līvānu velokluba vadītājs Dainis Skrūzmanis. Tāpat Līvānu novadā 31. Jūlijā un 1. Augustā norisināsies sporta svētki beidz no krīzes. Pasākuma aicināts piedalīties ik viens novada iedzīvotājs, kā arī iestāžu, uzņēmumu vai domu biedru komandas. Sporta svētku laikā notiks aktivitātes vairāku sporta veidu disciplīnās – pludmeles volejbolā, futbolā, pludiņmakšķerēšanā, armrestlingā, sacensības dižvīrs 2009, kā arī vairākas citas aktivitātes. Savukārt vienas no neparastākajām būs dzīdaiņu sacensības rāpošanā.